Par to, kas un kā tieši notika, Mārtiņš cenšas vairs nerunāt. Viņš vairs neatceras, kas bija pēdējais pircējs viņa kasē, vien to, ka vienā brīdī sakustas kaut kas grieztos, un tad iestājas pilnīga tumsa. Apkārt vēl bija cilvēki daudz dzīvi, tur sauc pēc palīdzības, vai ka savainoti tur arī apsargs izskrējas un pasīkam palīdzēt, un tā, lai sauc glābējus. Arī apsargs laikam tur centās ar vilku kaut ko laukot. Betona pārsaguma bluķi bija nokrituši tā, ka galva bija kaut kur ventilācijas caurulē, bet rokas un kājas bija saspiestas. Tā Mārtiņš nogulēja aptuveni 9 stundas. Viņa izvilka pēdējo, jo konstrukcijas bija sagūlušas tā, ka bija riskanti kustināt. Pēc gada viņš satikās ar vienu no saviem glābējiem, kas palīdzēja viņu atrakt un sarunājās, lai Mārtiņš nezaudētu cerību. Nē, par nāvi guļot zem gruvešiem viņš neesot domājis. Vien pēc otrā nogruvuma sabijies, ka viņu varētu atstāt. Visu šo laiku tuvinieki par viņu lūdzās. Pavadīju lūkšanā, un tad es vienkārši sabruku, es jau tur. Un tad man pēc 5 zvana 5, 15. Tā. Šeit zvana no Gaiļezeres slimnīcas. Un uzreiz tā domāju, kas nu būs. Jūsu dēls Plāsis Mārtiņš ir dzīvs. Viņam tikko bija operācija. Un, nu, pasaka Mārtiņa mammai kaut ko. Nu, Mārtiņš tā, čau. Tie bija pirmie vārdi pēc tā notikuma. Pēc vairākām pārciestām operācijām un rehabilitācijas kursiem smagās traumas joprojām liek sev manīt. Dažviet nervi ir bojāti neatgriezeniski. Mārtiņš agrāk nogurst, grūti noturēt smagumus, ierobežotas kustības, arī sāpes. Hobijiem bija grūti, jo to arī bija ierobežas. Bija no nulis visu apmēram jāsāk darboties, tā īpaši nevarē tos izbaudīt. Nu, tā pamazām un gadiem ejot, arvien vairāk varēju patiesoties visam ar rehabilitācijām, arī vingrošanām. Atjaunojās spēks, izturība ir palielinājusies, to vairāk krietni izdarīt. Lai būtu fiziski spēcīgāks, Mārtiņš ir sācis skriet. To viņš dara kopā ar savu suni Dinu. Sākumā Dins vilcis viņu, taču tagad ir otrādi. Mārtiņa māma uzskata, ka notikušais kaut kādā veidā bija pārbaudījums un dzīves skola. Vai nokritīs, vai arī paliks un cīnīsies. Es esmu tā kā piedevusi tam un centusies dzīvot uz priekšu, jo ja visu laiku tev iekšā tā kā ķirmis ēd to, tas bija vainīgs, tas bija vainīgs. Un tas arī kaut kur veselību grauj un visu to mums pietiek no tā pārdzīvojuma. Un vēl to turēt aizvainojumu un tā, un es saku, lai to lemj tiesa un augstākie spēki. Darba vietu 10 gadu laikā Mārtiņš nav mainījis. Kasē gan vairs nesēž, bet strādā Maksimas birojā. Darba vieta esot daudz palīdzējusi, gan apmaksājot ārstēšanu ārzemēs, gan arī apgūstot jaunas iemaņas. Jautāts par nākotnes plāniem, viņš saka, laimīgi dzīvot. Dzīvē jau gribētu māju izremontēt visus, tas tikai ģimenes māju, aprecēties un tad dzīvot laimīgi. Dats Tirāna Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.